Daudz ko bija gūti. Tavas pēdas ir dziļas, tās nepazūd. Mums atmiņās ilgi vēl kopā būt. Ko gaisma nevar skart, to tumsa mūžam glāstīs. Amen. Lai diekšā. Kas ir? Lai diekšā! Veriet vaļā muti! Veriet vaļā! Jo, kaidī, lai diekšā! Dod šur! Rītspēles pēdējā minūte, bet rezultāts joprojām 0-0. Mārcis Verbakovskis gatavojas ievadīt bumbu spēlē no sānu līnijas. Piespēlē ar galvu, iesnēs aizmuguru, nefiksē bumbu, donāk pie uzbrucēja. Kas ir bumbu? Bumbu, Anatolijs Kreipmāns ar bumbu? Jā, tiešām, Anatolijs Kreipmāns ar bumbu, iziet viens pret vārtsargu, vārtsargs. Vārtsargs! Ko tu vēlāk iekšā? Nē, ir kaču tāds! Es to, ka tu liek...
mīļumu kungs. Tā arī bija. Ja tā bija, tad ar parakstīt. Saucāt? Atvainojiet. Aizvien. Eru, lai diekšā!